Un par izcilu darbu valsts labā šodien Rīgas pilī pasniegti valsts augstākie apbalvojumi. Ārsti, skolotāji un daudzi citi sava darba darītāji. Viņi vidū arī tie, kuri brīvprātīgi darbojas, lai no kara šausmām glābtu ukraiņu bērnus un mammas un tie, kas cīnās frontē, gādā nepieciešamo. Tieši par šo nesautīgo rīcību ordenis piešķirts Ezeres iedzīvotājai un aktīvai brīvprātīgajai Rainai Bogužai. Un ar Rainu šodien izdzīvoja arī Kīns un Ainis Kupčs. Tur saliksim un tad redzēsim, kas ir kas. Lai šodien ezerē, Lietuvas pierobežā, aprunātos ar Rainu, jāskrien. Viņa pārvietojas ātri. Vēl pirms brauciena uz Rīgas pili jāsaliek mantas auto, kas dosies uz Ukrainu. Ar Rainu, protams, jātiek līdz Hersonai. Viņa brauc pakaļ ārstei. Vienai mediķei, kuru vedīs šurp uz Latviju. Jo Hersonā no rītdienas līdz pirmdienai ir liegums iebraukt, izbraukt. Tur sāksies vispārējā komendanta stunda. Vakar jūs visi zinat, kas Hersonā notika. Šī laikam ir 14. vai 15. Es jau vairs neskaitu. Katru reizi Rainas gādātajā kravā ir lietas gan armijai, gan civiliedzīvotājiem. Te ir konservi, te ir žņaugi, te ir turniketi, te ir ceļu aizsargi. Tad, kad tu kaut ko dari, tad ir vieglāk. Tad, kad tu neko nedari, tu vienkārši saproti, ka tu jūti prātā. Tā, tagad mirklis miera. Raina sarunājusi meistari, kas veido frizūru. Es gulēju pagājušajā nakti, es aizgāju gulēt pusdivos. Es tā katru naktē gulētu. Vēl pēdējie rīkojumi, jo pēdējie pirkumi vēl pa ceļam, kas tiek meklēts, vēl tiek meklēts zaldi. Cilvēku labestība un dāsnums Raina joprojām pārsteidz. Misijas pakāpieni ziedotie 10 000 eiro ļauši nopirkt dārgos medikamentus. Ja no rīta tu vēl nezini, kāds būs risinājums, vakarā viņš ir. Bet šausmīgi ir karā zaudēt iepazītos draugus. Es ļoti ceru, ka mēs viņus satiksim vēl kādreiz dzīvē un arī nākamajos braucienos. Par ukraiņiem, ko Raina atvedusi uz Latviju, viņai sirds ir mierīga. Saldus apkaimē mīt 100 bēgļi, piedzimis viens mazulis. Visi tie cilvēki, kas ir gribējuši atrast darbu, viņi visi šeit strādā. Viņi visi paši uztur sevi un vēl palīdz tiem cilvēkiem, kas ir tur, Ukrainā. Ordeņa piešķiršana bija milza šoks. Vēlāk vaicājusi konvoju puišiem, kuru kleitu vilktu spili. Atbildi fascinēt. Uz randiņu ies ar prezidentu? Nē, neiešu. Nu tad es nopirku bikšu kostīmu. Brīvzvaigžņu ordeni saņem aicinājumu Saldus novada Ezeres pagasta biedrības mūsu līgsta vadītāju Rainu Bogužu. Es atļaušos teikt slavu Ukraiņu, gerojam slavu. Kaut kur pie Latvijas-Lietuvas robežas Raina atkal pārvilks džinsus. Nakti negulēs. Viņai vēl jāpārskaita nauda par nakts redzamības iekārtām, ko rīt paņems jau Ukrainā. Tā ir tā pati Raina, kur atkal dodas ceļā. Tikai šoreiz ar viņu dodas arī triju zvaigžņu ordenis. Kāda maza daļiņa no šī ordeņa pieder visiem tiem cilvēkiem, kas ir darījuši, ziedojuši, kas ir devuši un kas ir atbalstījuši. Un, godīgi sakot, es ar vislielāko cieņu un pietāti pret viņiem visiem. Es nevarēšu viņu iedot katram panēsāt katru dienu. Esmu pateicīgi visiem tiem cilvēkiem, kas brauc un riskē, un visiem tiem trakajiem. Ja saka, ka laikam normāli cilvēki to nedarot, bet man liekas, ka tieši tie visnormālākie to dara. Aiki Incains Kupč, Latvijas televīzija.